Если цокнул по боку. Давай. Pēc 4, 3, 2, 1, 0. 200 gaisā 0, uz labo 2, 2. Pieejas un kreisais 2. Uz labo 1. Pieejas un kreisais 2. 300. Tramplīns. 200. Labais 3, 3 mīnusā. Pieejas un kreisais 2. Vēlreiz 50 kreisais 2. Tramplīns. 300 kreisais 1 roteri no kreisās. Roteri no kreisās. Simts tramplīnā droši. 100 kreisā 0. Vēlreiz tramplīnā droši. Uz leju labais 1. Tavā 100 labais 3 mīnusā. 50 labā 0. 50 kreisais 4. Kreisais 4. 50 labā 0. 50 labais 2 2. 100 labais 1 uz kreiso 4. Labais 1 uz kreiso 4. 300. Kreisais 1 uz tramplīnā, kreisais 4 mīnusā. Kreisais 4 mīnusā. Kreisais 1. 250. Labais 1 uz kreiso 2 uz augšu. Tramplīnā pa vidu droši. Uz augšu tramplīnā pa vidu droši. 50 tramplīns, kreisais 2. 50 kreisais 1. 100 labais 2. Tramplīns labais 1. 150 kreisā 0. Uz labo 0. Uz kreiso 4 mīnusā bīstams uz labo 3. Simts labais 1 garš. Simts kreisais 3 mīnusā uz labo 2. Dziedai. Simts labā 0, 200. Uz augšu tramplīnā pa labo droši. Tālāk. Kreisā 0, 50 labais 2 piebremzēt kabatā iekšā. 50 labais 2 piebremzēt kabatā iekšā. Kabata būs. Jā. Divsimts kreisais 1. Tramplīns 50, kreisais 2. 50, labais 2, 3. Labais 2, 3. 50, kreisais 1. Tramplīnā droši. 50, labais 1. 50, kreisā 0, 50, labais 2, 300, tramplīns, 50, roteri no kreisās.
kreisā 0, 100 kreisais 1, 100 labais 2 mīnusā, 250, kreisā 0, tramplīns piebremzēt, kreisais 3. Jā. Tramplīns piebremzēt, kreisais 3, jā. Dod. Uz augšu tramplīns. Simts tramplīns, kreisais 3 bīstams. Kreisais? Jā, kreisais 3 bīstams, uz labo 4 mīnusā. Šaus, 50 uz augšu, kreisais 2-2. Kreisais 2-2, 50, tramplīnā labā 0. Tramplīnā labā 0, 50, piebremzēt, labais 3. 50, labais 4, bīstams ap to kokas. Jā. 50, kreisais 2, uz augšu tramplīnā, 100, kreisais 4. 100, kreisais 4. Piesmit labais viens. Piesmit tramplīns, 100 kreisais viens. Piesmit labais viens, 200. Piebremzēt, labais viens plats. Labais 5 plats. Divsimt 50 uz augšu. Tramplīnā pa labo, 50, kreisais 3, 3 mīnusā. 200. Tramplīns. 200 uz leju, labā 0, uz kreiso 0. 50 tramplīns. 50, labais 3, garš uz kreiso 2. 50, labais 3, garš uz kreiso 2. Tālāk, 50 uz leju, uz augšu, kreisais 3, 2. Kreisais 3, 2. 50, labais 1. Tramplīns 200. Labais 1. 50 roteri no labās. 50 roteri no labās. Labais viens. Garš. Labais viens. Tramplīnā uz kreiso 2. 100. Tramplīns. 200 labā 0. Uz kreiso 3. Kreisais 3. 50 labais 1. Finiš, uz kreiso 100.